Čauviņš. Čauviņ. Kā tev iet? Nu, kā saka, pirmā dieniņa ir sākusies. O, pastāstī. Nu, kā saka, kā sāksi, tā turpināsi. Es domāju, ka jebkurā projektā galvenais, kā saka, forši sākt un arī tās emocijas līdz iet arī turpinājumu. Redzējām sviedrus, redzējām savieptas sejas, bija grūti. Kā tev izskatījies? Bija iespēja arī paralēli runāt ar čeļiem, tieši tā prasīt, kā jūties, kas patīk, un ļoti labs atsauksmes tādā ziņā, ka drusku ir savādāk nekā bija ierasts pašu, ka jāsaka, karjerā, ja nebūtu ne iepriekšējo gadu vai 5 gadu atpakaļ, bet vispār. Tā kā es domāju, ka tās izjūtas ir patiešām pozitīvas no visiem aspektiem raugoties. Kā tu redzi čaļus šo nepilnu divu nedēļu laikā, kamēr visi ir ieradušies, ielidojuši, sabraukuši, jau ģimene veidojās? Nu, patreiz ir drusku tā, kad ārzemnieki vairāk ar ārzemniekiem, kas ir pašsaprotami, ja, un latvieši tomēr mēs jau viens otru pazīstam jau no bērna kājas, un līdz ar to tagad ir vislielākais izaicinājums sadraudzēties, ja, un patreiz es tādu šķelšanos vai kaut kādus tādus mazās grupiņas neredzam, un tāpēc arī tas trenī process tiek radīts tā, lai maksimāli mēs viņus, kā saka, miksētu un šķaidītu, ja, un nebūtu. Varbūt tas neatbilst kaut kādai teorijai, bet tiešām, lai palīdzētu visiem ar visiem sadraudzēties. Kā tev pašam ir būt šobrīd Rīgas Dinamo trenerim? Neviltots, kā saka, prieks, ja, un pateikšu godīgi, ka es vienmēr esmu gribējis būt hokejists Rīgas Dinamo, un es tādu sapni, kā saka, piedzīvoju, un tiklīdz es beidzu aktīvas hokeja gaitas, es vienmēr esmu gribējis būt par treneri Rīgas Dinamo. Tas nav ne noslēpums, ja, un tas ir, kā saka, patiesība, un es domāju, ka šobrīd es varu būt tikai, kā saka, ļoti laimīgs un pateicīgs, kāds es arī esmu, par radušos iespēju, un noteikti izmantošu. Tu ir tavi izvirzīti Edgara Lūsiņa hokejista sapņu mērķi. Lēnā garā piepildās? Noteikti, jo es mēģinu arī, kā saka, kā sportists vienmēr uzskatīju, ka es esmu gan ambiciozs, un kā treneri man tās ambīcijas nav mazinājušās, un arī tāpēc viss tas darbs, ko es daru, un par lietām, kuras es runāju, un, kā saka, mācos no citiem kolēģiem, tas ir balstīts tiešām manai izaugsmei, un arī, kā gribās to iespēju izmantot. Ja tev dod iespēju strādāt Rīgas Dinamo, es negribu pēc 3 gadiem nožāvot, ka es nemācēju. Tā saka, saprast tavus pienākumus, un tāpēc no maniem ir pilnīgākais tāds profesionālisms un ļoti liels tāds fokus. Un es domāju, savā ziņā drusku ir palīdzējis tas, ka es pats ar spēlētājs esmu bijis pietuvināts organizācijā, un man ir priekšstats drusku tāda pieredze arī, kā tas izskatās drusku no iekšas. Protams, lomas šobrīd ir mainījušās, bet atbildība ir, kā saka, pat divreiz lielāka. Patenam laiku mašīnu atpakaļ, atceries, kā tu pievienojies tad Rīgas Dinamo pašos pirmsākumos? Jā, bija tā iespēja, kad mani uzrunāja čempionāta laikā ar opciju, kad es varētu būt viens no vārdsargiem, kuri ir vajadzīgi komandai. Ja, tajā brīdī nebija principā vai tas otrais vai trešais, bet bija iespēja. Un, jā, sezonas laika, tajā vasaras cikla laikā vienojāmies par darba attiecībām, un tā es tur arī nokļuvu, un saka laimīgi līdz sezonas beigām arī atrados organizācijā. Kādas spilgtākās atmiņas ir palikušas? Nu, tās spēles jau nebija tik daudz, ja, un es varētu teikt, ka man personīgi jau laikam tā pirmā uzvara ir tāda visvērtīgākā. Protams, tas uhu un ahu bija tas, ko mēs visi atceramies, ja arī tie, kas hokeja neskatās, bija kaut kāds brīdis tā, ka, arī uz ielas, ja kādreiz kāds tā, tas es tu, tad jūs bulīšos toreiz, ja, tas tāds jau tā kā veca, jau plati, ja, bet tāpat laikā, protams, ka patīkam, bet man personīgā sportistam vislielākais izaicinājums bija, ka es beidzot es uzvarēju spēli, ja, un tā bija pret Jūgru pagarinājumā 2-1. Un tas viss, tā kā saka, dzīvē kaut kādā brīdī, tu to novērtē daudz vairāk nekā varbūt tajā brīdī. Arī tajā sezonā, kad tu spēlēji, vairāki no šī brīža sastāv spēlētājiem bija tavu komandas biedri. Kā tagad ir, ka tu esi viņu treneris? Jūti? Es domāju, ka tā ir mana priekšrocība noteikti, un arī tās mūsu, teiksim, tās profesionālās attiecības ir tādā līmenī, kad man neviens
neaiztieku, ka tagad es esmu treneris, ja, un es viņus neaiztieku par to, ka viņi joprojām ir spēlētāji. Ja. Tā kā čeļi respektē to, kad viņi vēl var spēlēt, ja, un viņi respektē par to, ka es jau, teiksim, savā izaugsmē, savā dzīves posmā jau spēris nākošo soli, un es domāju, ka liela daļa spēlētāju, aktīvo spēlētāju arī pēc karjeras beigām gribētu strādāt Rīgas Dinamo, gribētu strādāt arī citos klubos, un es jūtos nemazāk priecīgs, ja būt kā treneris un arī kā spēlētājs, kad es biju tā kā tās sajūtas nav. Nu, gribētos varbūt vairāk paspēlēt. Nē, manī tas spēlētājs ir beidzies, ja, un man tagad patiešām tās izjūtas, ko es izjūtu kā treneris, ir nemazāk baudāmas, kā tas ir, kad tu gūsti vārtus uz pilnas arēnas priekšā. Ļoti daudz vēl iespējas uz ledus nav bijis. Redzēt mūsu vārdsargu līniju, Juhanu Matsonu, Matēju Mahovski, Ēriks Vītols arī mums pievienojas. Ir jau kaut kādas ieskicis, ko tu vari pateikt, kāda ir Rīgas Dinamo vārtu drošība? Izdarīju mājasdarbu, tik līdz uzzināju, kuri būs tie vārdsargi, kur mēs strādāsim. Katram vārdsargam apskatījos apmēram pa 5 spēlēm. Izgriezu, sameklēju, teiksim, atsevišķus epizodus no spēļu momentiem. Izdarīju, teiksim, arī savus pierakstus, ja, paturēju galvā, viņus nevienam viņus neesmu rādījis, jo es negribu ietekmēties pats no citu cilvēku kaut kādām replikām vai komentāriem, un es arī nevaru vārdsargu novērtēt pa video. Nu, man viņš jāredzē dzīvē, un ir lietas, kas atšķirās, ja, tas, teiksim, tā varbūt tās spēles situācijas ir daudz tādas, nu, maldinošākas nekā, tā ka tu, nu, tev iedod baltu lapu un pasaka kaut ko sāc zīmēt. Tad tu redzi tā kā, nu, jā, labi, bet tagad tev jau lapa ir pilna un tur pabeigt to akcentu salikt, tas ir daudz vieglāk. Jā. Tā kā šobrīd mēs esam tādā iepazīšanās procesā vēl joprojām, arī es to vārdsargam es pateicu, čeļ, es neizdarīšu, teiksim, priekšlaicīgus secinājumus, ko jūs mākāt, ko jūs nemākāt. Man sākumā vajag pašam saprast, kurā, kā saka, kāds ir jūsu priekšo, teiksim, spējas, jūsu trumpi, kurus varbūt vājās vietas, un viens, kas man patiešām patīk, un es arī uzskatu, ka tas ir labs mājasdarbs no tiem cilvēkiem, kuri selekcionēja komandu, ir augums. Ja, mūsdienu hokejā vārdsargam ir jābūt lielam, arī futbolā jau grib lielos vārdsargus. Ja. Un mums abi vārdsargi ir lieli, tas ir numur viens, ja, tātad viņiem būs drusku mazāk jāpakustās, ja, jo ripu trāpīs biežāk pa viņiem, vismaz cerams. Ja. Un liela priekšrocība tā, kad abi ir tādā vecumā, kad viņi vēl tic, kad viņi karjerā vēl iet uz augšu. Ja. Tas ir bišķi savādāk nekā tu atbrauc nospēlēt, ja. Bet šie puikas abi ir, es domāju, azartu pārņemti, ja, jo Matejs ir atbraucis no Čehijas ar vienu pieredzi Amerikā. Ja. Tātad līdz ar to viņam arī ir ārzemēs spēlēt drusku svešu. Ja. Un Jonas ir savukārt spēlēs elites līmeņa komandā ar lielu vēsturi, ja, bet apliecināties jau mēs visi gribam arī ne tikai mājas čempionātā, ja, un priekš viņa, es domāju, ļoti liels izaicinājums ir tas, ka līgā ir vairāk veiksmīgi zviedru vārdsargi, ja, ar kuriem mēs satiksimies, manuprāt, pat jau otrajā čempionāta spēlē, ja, ja CSKA vārtos arī būs Redbombs, ja, tāpēc tur arī būs, kā saka, varam meklēt jau kaut kādus sparing mačus, ja, un es domāju, ka puika zin, kad Zviedrijas vārdsargi KHL-ā ir spējīgi spēlēt atzīstamā līmenī. Kā tu redzi jauno sezonu, kā tu redzi Rīgas Dinamo? Es uzskatu, ka Rīgas Dinamo šobrīd ir viss priekšnosacījums tam, lai tā sezona būtu patiešām tik saprātīga, lai mēs varētu cīnīties priekšrošanas izslēgšanas spēlēs. Es negribu runāt par to, kā bijis ir iepriekš, es neesmu bijis klāt. Ja, viedoklis mums ir visiem, bet to viedokli šobrīd laikam neviens tā kā īsti man neprasa. Es ticu, ka mums ir gana daudz argumenti, ja, gan pieredze. Pieredze ir no pirmkārtām no latviešu puikām. Tie uz pieminētie mani bijušie komandas biedri, tie ir, teiksim, pirmie, par kuriem mēs varam runāt. Tad mums ir tādi čaļi, kas ir joprojām, kā saka, ir aktīvi, bet varbūt nespēlē pirmās vijoles, bet bez viņiem mēs arī nevaram uzbūvēt to uzvaru. Un tad ir noteikti ārzemju spēlētāji, ja, kuriem ir jādod, nu, tāds, kā saku, tūlītais un pamanāms, teiksim, rezultāts. Ja. Un es domāju, ja mums no šiem aspektiem vismaz pusotras, ja, katrā spēlē spēlēs, ja, tad mēs vārtus gūsim un tās spēles būs vieglāk uzvarēt. Jo, nu, teikt tā, ka, nu, ja četras maiņas spēlēs un abi vārdsargi ķers, tad mēs uzvarēsim, tā jau visi uzvarēs. Ja. Tā kā es domāju, ka mums jāsaprot, ka, nu, vienā spēlē varbūt mūs pavilks vārdsargi, ja, un otrā spēlē mūs pavilks uzbrucēji. Ja. Tā kā, nu, es ticu, ka mums ir visās līnijās gana labs sastāvs. Aizsargu mums ir pietiekami daudz,
redzēsim, ar cik aizsargiem mēs spēlēsim spēli. Ja? Tātad konkurencei jābūt. Ar vārdsargiem ir skaidrs, ka jāspēlē ar abiem vārdsargiem. Protams, priekšroka vienmēr būs tam, kurš spēlē labāk, bet spēlēs abi. Un par uzbrucējiem tā jau ir arī tāda spēle ar uguni. Ja? Tas, kuram vairāk tā ripa klausa, tas, protams, spēlēs atbildīgākajos brīžos. Bet tas tā, protams, viss tā filozofiski. Ja? Bet, nu, jebkurā gadījumā patreiz to, ko es redzu, ja? Cik daudz es Eiropas hokejam sakojas līdz tie spēlētāji, kas ir ieradušies, viņi ir, nu, hokejisti.